Latvijas ceļi. Latvijas ceļiem baltiem un nebaltiem sākums ir mūsu likteņu Daugava. Tie ceļi, zilie un baltie, ir mūsu tautas gan laime, gan nelaime. Latvijas lauku ainava nav iedomājama bez labi kopta balta lielceļa, lauku sētas, bērža birsteles un baznīcas kalnā. Aleksandrs Čaks, auto visiem tik auto, izvird, kas benzīnu zilu kā miglu, izdod, kas žiglu un īdzīgu, urkšķienu sivēnam īdzīgu. Ceļu jaunu attīstības pakāpi noteica automobiļu bums 20. Gadsimta sākumā. Ceļiem bija jābūt tik platiem, lai pa tiem varētu samainīties līgavas rati ar līķeratiem. Tad būvējs parādās dzelzbetonus. Tā ir revolūcija celtniecībā. Ir šāda stilta būve. Darbi neapstājas arī ziemā. Šoreiz būvē kūpju tiltu.
1928. Gadā Latvijā jau bija reģistrēti 1396 vieglie un 711 kravas automobīļi. Bet jau pēc 10 gadiem vieglo bija divreiz vairāk, smago 4 reizes vairāk. Visi tie prasīja piemērotus ceļus. Arī toreiz mīlēja salīdzināt agrāk un tagad. Tikai toreiz īsā laikā patiešām tika paveikts daudz. Tā būvēja Zemgales tiltu. Tas ir mūsu ķegums. Siguldas tilts pāri Gaujai. Arī toreiz antīkās mašīnas bija cieņā. Tika nodots viens tilts pēc otra.